Šīs ir pieci. Pirms dažām dienām mūsu kolēģis Kalvis Bormans visus apdāvināja ar savu jauno skaņu plati. Jā, arī Latvijā joprojām grupas mēdz izdot vinils. Izdot savus ierakstus vinila skaņu platē. Rīgas modes pirmā EP platīte ir pieejama vinila izskatā, un tā ir ļoti, ļoti, ļoti smuka plate. Un tad mēs kaut kā ar Uldi Ziediņu sākām runāt par viniliem. Tad uzradās ziņa par to, ka rītdien Jersikas ielā notiek vinila diena, kur arī, protams, gadījuma pēc, tikai sagadīšanās pēc, noslēgsies ar grupas Rīgas modes debijas EP vinila prezentāciju. Tad mēs sapratām, ka viss šeit, vismaz domājot par šo nedēļas nogali, viss norāda uz to, ka mums ir jāparunā nedaudz par vinilu. Un kas var būt labāks cilvēks, ar ko parunāt par vinilu, par tevi, Monsta. Labrīt! Labrīt! Un DJs Monsta, Uldis Cīrulis ir ciemos šorīt brokastīs. Ja par vinilu, tad, kad es tevi pirmo reizi dzīvē ieraudzīju ar Zanderdom kompaktisku tādu kaudzīti Super FM deju klubā ap 1995. Gadu, tad, nu, jā, toreiz nekāda vinila nebija, un visiem šķita, ka kompaktiski tā ir baigā štēle. Nē, bija vinils, bija. Tev jau mājās stāvēja klasa kaudzīt? Man bija, nu, kaut kādas 10 plātes, bet tā aktīvis 96. Sāku pirkt. Tu sāk arī uzreiz kaut kādu hardcore pirkt? Jā, man ir dažas hardcore plātes. Wow. Tik smieklīgi paklausīties tagad. Wow. Esam citu, Holandē, man liekas, joprojām ir vēl daži klubi palikuši. Visticamāk. To arī klausās. Jā, bet par vinilu un tavām attiecībām ar to, kā tev tas viss sākās? Vinils, tas ir forši. Sāksim ar to. Ok, jā. Sākās, man bija tāds sapnis, jau tālajās 91. Gadā izdzirdēju radiodējas, kas man norāva jumtu vispār, kas atvēra skatu, kad ir savādāka mūzika arī. Un tas veids, kā viņi to pasniedz, to mūziku, kad uz platēm skračojiet, miksējiet, viss tas zināja, tas ir mans. Okay. Un tas sāka interesēties, un bija tāds sapnis spēlēt uz platēm. Un tad 98. Gadā es sāku strādāt Super FM un sāku pirkt plates, visa algu platēs. Ļoti tā patika. Arī bija, tā arī bija. Bet tajā laikā viņas vēl pa ļoti draudzīgu cenu varēja dabūt. Tā, pirku, kolekcionēju. Vairāk tas sākumā bija tādā spēlēšanas līmenī, lai varētu spēlēt pasākumos. Un tad, kad jau ir kaut kādas čupiņi, kad tu saproti, ka tev ir... Nu, tu pasākumu var nospēlēt, pat vairākus var nospēlēt, pat vēl vairākus var nospēlēt, tad tu sācis kolekcionēt, meklēt plates, kas... Varbūt nav īsti spēlēšanai, taču viņas ir retas, un es runāju ar vīnu tādu pazinēju, un viņš stāstīja par vīnu, un es stāstīju par platēm, un viens pret vienu. Tu esi, mēs ar Kārli Dagili, ar šīs stacijas vadītāju, arī liela vinila entuziasta, ik pa laikam aizrunājamies par to, ka būtu pēdējais laiks līdzīgi kā vīnam taisīt arī kaut depozitoriju, kur likt plates, kuras vēl nav izpakotas ārā, pat no, jā, pat no telefonu ir glabās, pārglabās uz, ilgi, uz ilgiem gadiem. Jo ir kaut kādas plates, kuras interneta veiklos vai eBayā tajā pašā vai ir speciāli, kur pārdod lietotās plates. Viņas tur pa ļoti labām summām. Ja, teiksim, sākumā var plāti nopirkt pa kaut kādiem, nu, pieņemsim, 7 eiro, tad, ja tu zini, ka tā ir vērtība un nopērc vēl kādu plāti sev kolekcijā un glabā viņu netais vaļā, tad pēc gadiem, dažiem, 10, 20, to viņu varēs pa 300 eiro pārdot. Precīzi. Klau, starp citu, tad, kad vakar mēs izziņojām, ka tu nāks pie mums ciemos un mēs papļāpāsim par vinilēm, vienīgā atbilde, ko mēs dabūjām no publikas, no mūsu, kāda mūsu klausītāja bija, skaidrs un gaišs jautājums, kuras tagad Uldi nevar atrast, bet jautājums bija par to, ka vai mēs runāsim par īstiem viniliem vai par time code viniliem, un Uldis Zieniņš man prasa, par ko tas vispār nozīmē. Tātad ir skaņplats kā skaņplats, bet kopš datori ir uzveikuši, datori ir ienākuši DJ praksē kā neatņemama sastāvdaļa, ļoti daudzi izvēlas spēlēt arī vienkārši plates, kurās nekas nav iekšā ierakstīts, bet ar kurām tu kontrolē MP3 vai FLAC vai failus. To es izskaidroju pareizi, vai ne? Jā. Tātad tavu nostāju, esot arī pašam milzīgas kolekcijas īpašniekam, es nesen runāju ar Jānu Krauklu, un man likās, ka ja šis leģendārais DJs ir riktīgi salausts, viņš teica, nu kā, nu, bet sajūta jau ir beigās tāpat. Kā tev šķiet, īstam DJiem, vinila DJiem ir jāspēlē no oriģinālām platēm vai arī timecodes skaitās? Vinila DJs, nu, ja viņš ir vinila DJs, viņš spēlē no vinila. Tas, kas
spēlē no timecode, es uzskatu, tas ir digitālais DJs tomēr. Bet pats kaut, izmanto arī abus divus? Es abus divus, jā, es izmantoju. Sākumā es ļoti pretojos tam digitālam, ka nē, es taču esmu vinila DJs un tā. Taču laiks iet uz priekšu, viss attīstās un pasaulē visi DJs spēlē tagad uz timecodiem un kompjuteri izmanto, jo tīri no tāda praktiskā viedokļa arī kaut kur ceļojot, pieņemsim, es pirms 10-15 gadiem kaut kur lidoju uz Poliju, uz Varšavu, uz Berlīnu spēlēt. Es iedomājos, apmēram, kā tas kaut kāds 2-3 kastes ar plātēm, kaut kāds 200 plātas līdz, tad, nu, viena kaste svēr kaut kādu pārpa 30 kg, tad to varēja atļauties nopirkt, nu, kā bagāžu papildus lidmašīnā. Tagad to atļauties nopirkt, tas ir atsevišķi biļeti jau uzreiz sanāk. Un tagad ar digitālām atkal iemet somā kompjuteru, iemet kaut kādu kontrolieri un brauc ceļo. Ir viens jautājums, ko es gribu noskaidrot pie tevis kā cilvēku, kurš vienmēr sako līdzi arī tehnoloģijas attīstībai. Man nedod mieru viena aina, kur ir redzama vienā ārkārtīgi populārā kinofilmā. David Fincher versijā par to, kas notika, kā tika radīts Facebooks filmā Social Network. Tiek radīta ballīte, kas notiek 2003. Gadā beigās, viņa notiek Harvardas skolā. Un Harvardas skolā jau DJs spēlē uz ar kompjuteri, kurā ir uzinstalēts serato, viņš spēlē digitāls vinils. Šī ir liela kļūda, vai ne? Tā ir kļūda, jā, jo viņš aizsākās 2007. Gadā. Es, kad biju Azerbaidžanā, es runāju serato Džeku, es viņam pajautāju, lai viņš izstāsta visu firmas attīstību. Viņa aizsākās 2007. Pirms tam bija tikai kā atsevišķi programmēšanas, nebet producēšanas programmā Pro Tools, atsevišķi plugins, kas bija Pitch and Time, kad tu varēji priekš filmām pičot, nu, mainīt skaņai augstumu vai garumu, nemainot tonalitāti. Aha. Un tad viņi izdomāja vēl tādu, lai varētu paskrečot tādu pluginu, bet tas arī tenī pašā Pro Toolsā bija. Un tur Eitraks kaut ko mēģināja un tā, un pēc tam viņi izdomāja, ka 2005. 2006. Kad var taču uztaisīt atsevišķu programmu priekš DJ-jošanas. Aha. Un tad viņi uztaisīja. Bet tā kā, nu, tas ir, tur ir kļūdiņa tenī filmā, jā. Sanāca tā Džekiem. Nesen tu biji Azerbaidžānā, tu biji aizdevies uz pasākumu, kurā, jā, kā es noprotu, sacentās tieši tie DJ, kuri tehniski dara visādus un rāda visādus trikus uz skaņu plašatskaņotājiem. Nu, ne tikai, tur ir atļauts arī uz CDJ, tā kā DJ, disko atskaņotājiem spēlēt. Nu, dažos vārdos, kā tas bija, es atceros tavu tvītu un Instagram bildes, nu, tu biji absolūtā ekstāzē redzot vairākas leģendas, kas arī bija ieradušās uz Red Bull 3 Style DJ sacensībām. Uzdevums tur ir vienkārši, samērā vienkārši 15 minūtes. Jāspēlē vismaz trīs mūzikas stili un jārāda, ko māk. Ko tas nozīmē? 15 minūtēs. Ko tas nozīmē trīs mūzikas stili tavā gadījumā? Trīs mūzikas stili vienalga, kas jābūt setā ir iekļautiem. Tu nevar nospēlēt, teiksim, hip-hop setu 15 minūtes. Tur jābūt hip-hopam, pieņemsim, džanglam, hausam, nu, diezgan radikāliem stiliem. Es uzlikšu fonā tavu uzstāšanos. Jā. Ok, nu, jā, turpin. Un, jā, un 15 minūtes rādi, ko māki, jo tur ir kategorijas un es sāku klausīties to, ko es daru, jo es laiku, šitien es darīju to, tāpēc kaut kā domas sāku plūst prom. Var kaut ko citu fonā, es tiešām sāku klausīties, ko es daru un kā es daru, un sāku analizēt. Jā, bet tā doma bija tāda, ka tev bija, lai nokļūtu finālā, tev bija jāsacenšās ar trim citiem džekiem, jūs bijāt... Tenī vakarā bija pieci. Pieci džeki, jā. Bija četras kvalifikācijas naktis, un tad no katras naktis viens tiek uz lielo finālu. Mm-hmm. Un tenī pirms lielā fināla tika izņota tāda wildcard iespēja uzstāties finālā, jo vienā vakarā sagadījās tā, kad uzstājās, nu, tiešām 2-3 kruti DJ, un, nu, ja viens tiek tālāk, nu, žēl, ka tas netika tālāk, bet viņiem vajag tomēr uzspēlēt. Un tad viņiem iedeva tās iespējas uzspēlēt arī finālā. Kas, un tad fināls. Kas tev iegāza? Kas man iegāza? Ja tu netiki finālā, tad līdz ar to jautājums ir, nu jā, kā tev pašam vairāk, šķiet? Es domāju, ka pašam tāds neliels uztraukums tomēr, jo tas ir, nu, sēž Džeki žūrijā, kur es esmu kopš 90. Gadu sākuma viņiem sekojis, ko viņi dara. Tad vēl tas ir konkurss, tad vēl tas pirmais sets man bija ļoti tehniski, es viņu uztaisīju un tā kā īpaši priekš žūrijas, lai viņi pamana, ko es daru un kā es daru.
Un nevarēju kaut kā atbrīvoties. Man tur skaņu vēl problēmas bija, bet... Nu, bet konkurss notiek bez publikas? Ar publiku, jā, jā. Tā kā viņi kustās un dansa un dar. Tur bija katru vakaru vien lielāk un lielāk un lielāki tie tusiņi. Tur pirmajā vakarā bija džeza klubā, tad tur bija kaut kādā parastā klubā, tad, kur es spēlēju trešajā vakarā, tas bija jau biznesa centrs, tur bija kaut kādi pār pa 700 cilvēkiem, nu, ap 700 cilvēkiem. Un tad pēc tam bija kaut kas starp 700 un 1000, un fināls jau bija 3000 cilvēki un liela skatuve. Un kā, vispār Azerbaidžāna? Tā nepazīstam, nu, mums vismaz neapgūta teritorija. Jā. Ja tur aizbrauc, tur ir jāredz karoks. Tas ir vienīgais, kas... nu, ne vienīgais, bet nu, tas ir tas, kas iespiežās, jo viņš ir 160 metru augstumā. Un tas pats karoks ir 70x35 metri. Kur? Es tev parādīšu bildi pēc tam, lai to aptuveni saprastu. Kur tas karoks ir nolikts? Baku, centrā. Nu, 160 metru augstumā, tas ir tāds kā piemineklis. Nu, tas ir baigi daudz. Baigi tas ir staps vienkārši? Staps un vēl karoks. Milzīgs. Un viņam ir ministrs. Ir karoga ministrs. Ko valstī. Tas, kur ir jāropējās par to? Jā, jā. Izklausās. Un viņiem ir nafta, tā kā viss kārtībā. Izklausās brīnišķīgi. Kāda ir tavi tagad nākamie piedzīvojumi? Esi atpakaļ no Azerbaidžānas. Kas notiks tālāk? Es biju sagatavojis finālām divas programmas. Tā kā es tūlītās, es domāju, ka nākamā nedēļa ierakstu otru programmu uz video un ielikšu viņu YouTube, jo pirmais jau ir pieejams. Un tālāk darīšu, centīšos, attīstīšos un tāds sapnis neliels ir piedalīties nākamgad DMC online čempionātā. Wow. Un radošajā karjerā ar Biroti jums atkal ir kaut kas kopīgi plānots ar Biroti Ozoliņu? Patreiz tāda pauzīte. Skaidrs. Noslēgumā es gribēju vēl bišķi uzlikt. Es atcerējos kādu tavu setu sen atpakaļ Brijāna Mieru ielas stūrī, kurā joprojām, lai arī sen jau vairs nav 1998. Gads, vislielāko jumtu cilvēkiem norāva. WBCN, who's this? Nu, šitas teikā balsa, vai ne? The funk soul brother, check it out now. Klausies, vai vispār mūzika, kā tev šķiet, mūzika attīstās, mūzika iet uz priekšu? Protams, ka attīstās. Man bija viens pasākums, ka man uzaicināja, lai es uzspēlēju 90, tur 6. 97. Līdz 2000. Gadam tās plātes, un kad man viņš tagad stāvēja plauktām, likās, nu, super muzons, nu, agrāk, vat tas bija muzons, vat tas bija. Sāku spēlēt tās plates un liekas, nu kas tas tāds tagad ir? Nu kaut kā, nu, ne skan publika, ne viņa ņem tā tauta, tās plates, jo viņas viss attīstās. Tagad ir diezgan viss strauji, visam jāmainās. Klubos arī vairs nespēlē dziesmas pa 5 minūtēm, pa pilnās versijas. Tagad ir minūte nākamais gabals, Nu, izņemot, ja, protams, tas ir kaut kāds superhīts, kur visi vārdus zina un visi dzied līdzi, tad tur savādāk ir. Bet, nu, viss attīstās. Hardcores kādreiz atgriezīsies? Bodē. Modē? Bodē. Bet nezinu gan. Es domāju, ka pie mums diez vai, taču tanī zemē, kur viņš ir tapis, viņš vēl, es domāju, ka ir modē. Joprojām. Skaidrs. Labi, klausies, lai tev veicis, kur mēs varam sakot līdz visām tavām aktivitātēm? Tev ir oficiālā mājaslapa? Nē, man oficiālā mājaslapa nav. Es tagad izmantoju Facebook. Patreiz Facebooks I am DJ Monsta. Instagrams DJs Monsta, Twitteris @DJMonsters. Un šovakar pulksten 10. Vakarā tu viesosies arī pie DJ Rūda, un tad jūs tur runāsiet vairāk gīkaināk, ja, par jā, visu to, par kas notika Baku. Jā. Un ko tur varēja graizīt uz priekšu vai uz atpakaļ. Liels paldies, ka atnāci ciemos, un es ceru, ka tiekamies jau pavisam drīz. Čau, Oldi! Čau! Tu klausies 5LV!